Klubs Seskumīlis dibināts pirms 6 gadiem, kad mājas sēski kļuva populāri, lai varētu aizsargāt šo dzīvnieku tiesības, pielīdzināt tos pārējiem mājdzīvniekiem un izglītot to īpašniekus. Pēdējā laikā arī radās tāda problēma, ka dzīvnieki ir ļoti populāri, bet ne visi cilvēki ir gatavi šos dzīvniekus turēt, un tāpēc šie dzīvnieki tiek izmesti uz ielas. Klubs nodarbojas ar to, ka mēģina rast šiem dzīvnieciņiem jaunas mājas. Visvieglāk mums ir atrast, protams, internetā. Mūsu adrese ir seskumīlis.lv. Tur var atrast visas ziņas par to, kur un kā mēs pulcējamies, par to, kā var iestāties klubā, par izstādēm. Viens no jautājumiem, kas parasti ļoti uztrauc jauno sesku īpašniekus, ir, ar ko šos dzīvniekus barot. Barība ir viens no būtiskākajiem seska veselības saglabāšanas un nodrošināšanas elementiem. Totally Ferret uzlabos dzīvnieka vispārējo veselību, jo īpaši gremošanas sistēmas stāvokli. Totally Ferret barība tiek piedāvāta atbilstoši sēsku vecumam, kas nodrošina teicamu garšu, padara mīkstu spalvu, samazina sēskas maku, rada pamatu spēcīgai muskulatūrai, satur lecitīnu, atbilst strauji augošo sēsku specifiskajām uztura vajadzībām. Ļoti laipni aicināti, nāciet pie mums. Nāciet tie, kuriem tādu dzīvnieku vēl nav. Nāciet tie, kuriem šie dzīvnieki vienkārši patīk. Un, protams, mēs ļoti aicinām visus, kuriem seski mājās jau ir. Būsim visi kopā.